Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Šīs svētdienas, 9. svētdienas pirms Lieldienām tēma ir par dzirdēšanu. Kam ausis dzirdēt, tas vai dzird. Kādā interneta vietnē, kur par to ir rakstīts, redzam šīs svētdienas tēma raksturojošu ilustrāciju. Cilvēks, kurš ar rokām aizpied sev ausis, lai nedzirdētu, lai dzirdētu tikai pats sevi. Bet Jēzus saka, ja tev ir ausis, tu esi radīts dzirdēt. Dzirdi, klausies. Arī tajā, ko vēl nesaproti, bet dzirdi, neaizpied ausis. Dievs runā ne tikai tev zināmajās valodās, veidos, vārdos, idejās. Dieva vārds ir kā zobens, kurš pāršķeļ visu mūsu sadiekto, savāpīto, sameistaroto un atklāja jaunas dziļumus, ceļus, takas. Viss, ko mēs dzirdam, ir cilvēku mēģinājumi ietērpt vārdos neizsakāmo. Un nav pareizi mēģinājumi un nepareizi mēģinājumi. Kāds teologs ir teicis, ka uz katru labu jautājumu ir 10 labas atbildes, un visas ir jāintegrē. Kaut arī dažas no šīm atbildēm kļūs varbūt par pīšļiem un pelniem, bet arī tie pieder pie tradīcijas, gan pērves, gan pelni. Bībele vēl nav saprasta līdz gavam, un varbūt nekad nebūs. Un ne pret vienu tā skaidrojumu nevar aizbāzt ausis. Par to, jo īpaši šajā svētdienā. Ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Slavējiet kungu, labi dziedāt mūsu dievam, jo viņš ir jauks viņu piedienu slavēt. Ceļ Jeruzālemi kungs, Izraela trimdnieks viņš pulcē. Viņš dziedē tos, kam satriektas sirdis un apsaitē viņu brūces. Viņš izskaita zvaigznes, cik to, un nosauc tās visas vārdos. Liels mūsu kungs un varens spēkā viņa gudrībai nav mēra. Gods vai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen.
Arī Dievs nekad neaizbāž ausis, vai ko mēs viņam teiktu, vai ko mēs viņam atklātu. Viņš jau visu zina un atver labvēlīgi mums sava nama durvis, piedošanas un mīlestības durvis. Tāpēc iesim šajā viņa namā, nestāvēsim tā durvīs ar bailēm un vainu. Uzticēsim viņam visas lietas, arī šajā grēkslūdzes lūkšanā. Vispēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdes atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apsvērts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdes un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja šī ir jūsu patiesa grēksūdze, tad aplieciniet to pie sevis sacīdami, jā. Tas Kungs to ir dzirdējis. Un kad jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā paļāvušies uz mūsu Kungu Jēzu Kristu, tad uz tādu jūs grēksūdzi kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlē, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais Debesu Tēvs, Tu, no kura mēs nākam un kurā mēs aizejam. Tu, kas mūsu valdi un kurā mēs rosamies, dzīvojam un esam, mēs Tev lūdzam valdi mūs arī turpmāk ar savu garu, ka mēs ieklausamies Tavos vārdos, atveramies tam, ko Tie mums grib sacīt, tos uzņemam un tā topam svēti. Uz Jēzu Kristu vienīgi paļaujamies, un visu uz viņu liekam, visu savas cerības ilgas. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Ieklausīsimies vārdos no pravieša Jesajas grāmatas 40. Nodaļas. Vai jūs nezināt, vai jūs nedzirdat, vai jau no iesākuma jums nav sacīts, vai kopš zemes radīšanas jūs nesajēdzat, kas sēž par zemes jumu? Tās mītnieki ir kā siseņi, kas debesis iztiep kā aizkaru, kas tās izpleš kā telti, kur dzīvot. Vai tu nezini, vai tu neesi dzirdējis, mūžīgs Dievs ir Kungs? Kas radījis zemes maus, viņš nepagurs un nepiekusīs, neizdibināma ir viņa saprašana. Viņš nogurušam dod spēku un spēcina to, kam nav stipruma. Nogurst jaunekļi un pagurst varoņi, klūptin tie klūp, bet kas cer uz Kungu, atgūs spēku. Ceļa spārnos kā ērgļa, skreju nepiekūst, iet un nepagurst. Tā Kunga vārds. Apliecināsim ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cilvies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Amen.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem. Kā vadmotīvu šīs dienas prediķim, es izvēlējos vienu teikumu no Jāņa evaņģēlija 21. Nodaļas. Tur pašās beigās, pēdējā šī evaņģēlija teikumā, ir rakstīts tā. Ir vēl arī daudz cita, ko Jēzus ir darījis. Un ja to visu pēc kārtas uzrakstītu, tad man šķiet, visa pasaule nevarētu uzņemt sarakstītās grāmatas. Tā Kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Par to, ar ko Tavs vārds sākas, un par to, ar ko tas beidzas. Par to, par ko tas top mūsos, kā tas kļūst redzams un dzīves un spēcīgs katrā no mums, jo tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Esmu ievērojis, ka bieži šajā laikā man nav pašam jāmeklē, ko tādu es varētu svētdienas prediķī sacīt. Bieži tas tevi atrod pats. Nereti ir vienkārši jāpagaida, kamēr tas notiek, bet es zinu, ka mūsdienās gaidīt nav viegli. Gribās uzreiz pēc plāna, nu, ka tev kalendārā ierakstīts, bet es jau neesmu vienīgais, kam ir kāds plāns. Un kādreiz vai parādītos zelts, ir jāpagaida, kamēr tam tiek novērsta rūsa. Es neatceros, kurā brīdī šajās nedēļās un kāpēc uz mana galda parādījās latviešu teologu un mācītāja Edgara Juņģa grāmata Jēzus dzīves mīklus. Kaut kāds iemesls bija, kāpēc es to biju izņēmis no grāmatplaukta. Vairākas dienas tā guvēja uz manu galdu, it kā kāds to būtu tur novicis. Arī šī grāmata piedara pie vēstures, vai arī netik sens kā mūsu baznīca uzcelšana pirms 130 gadiem. Tomēr gandrīz vai. Jo šī grāmata ir teologu un mācītāja Edgara Juņģa mūža darbs. Viņa disertācija, pie kuras viņš iesāca darbu vēl brīvvalsts laikā teoloģijas fakultātē, un pie kuras, lai arī padomu okupācijas izolētībā palicis pilnīgi bez pieejas Eiropas pētniecības materiāliem, viņš tomēr turpināja strādāt. Līdz beidzot, vairāk kā 50 gadus pēc universitātes beigšanas, pats būdams jau 73 gadus vecs, tomēr šo disertāciju aizstāvēja 1980. Gadā teoloģijas seminārā toreiz, un tā 6 gadus pirms aiziešanas mūžībā ieguva teoloģijas doktora grādu. Edgars Junis piedzima, kad mūsu baznīcai bija 16. Viņš ir mūsu baznīca pastarīts, jaunākais brālis, un arī viņš piedara pie mūsu arhīvu, un tomēr ne tikai. Jo viņa dzīves pamatonis bija meklēt patiesību. Viņš visu mūžu atradās šajā meklēšanā, un tā rezultātā nonāca pie ļoti unikāliem atradumiem visas mūsu baznīcas 20. Gadsimta vēsturē.
pilnībā atrauc no izcilajiem prātiem pasaulē, Junzis bija gājis tiem paralēlu ceļu un nonāca pie daudziem līdzīgiem secinājumiem pats. Viņš rakstīja: No senām dienām mani interesē neatrisināt jautājumi. Es nemīlu iet pa iemītām takām, bet gan pa neiemītiem neatrastiem ceļiem. Pa tādiem ceļiem iešana man sagādā prieku. Ja esmu stājies pie tādu uzdevumu, par kuru var sacīt, ka tas ir mans mūža darbs, tad es vairs neskaitu ne stundas, ne minūtes, ne dienu, ne nakti. Un tā gadiem ilgi, gadu desmitiem neliekos mierā, kamēr esmu nonācis pie šādu atrisinājumu. Un tāpēc šo vārdu dēļ, kad viņa grāmata nokļuva uz manu galdu, es nodomāju, nevajadzētu to tūdaļ ievilkt atpakaļ plauktā. Vai varbūt kādi no jums ir to lasījuši? Tomēr šajā svētdienā mēs pie tās apstāsimies vēlreiz. Kaut gan, protams, izstāstīt veselu disertāciju dažās minūtēs ir liels izaicinājums. Bet varbūt kādiem tas ir pamudinājums atrast bibliotekā šo grāmatu un izlasīt pašiem. Jēzus versija, par kuru Junzis bija pārliecināts un kur uzskatīja par revolucionāru, nav zaudējusi savu aktualitāti arī šodien. Iespējams, mūsdienu psiholoģijas atklājuma gaismā tā izskatās pat daudz pievilcīgāk nekā pirms gadiem 40. Parasti mēs domājam, ka Jēzus tika piesists krustā mazliet vairāk kā 30 gadu vecumā, kad viņš aiziet ar saviem mācekļiem uz Jeruzālēm un tur tiek apcietināts. Taču Edgaram Junzim ir cits skats. Viņš atklāja, ka Jēzus pirmo reizi patiešām tiek notiesāts apmēram 30 gadu vecumā, bet tad atvaists. Lielu laiku pavadījis bēguļojot, piedzīvodams liels iekšējas pārmaiņas. Un dzīves otrajā pusē, apmēram 45 gadu vecumā, Jeruzalemē apcietināts otrais un piesits krustā. Pirmo savas dzīves posmu viņš šajā posmā sludinājis atklāt kā jūdu mesija, tā arī tic no citiem uztverts, bet dzīves otrā pusē nonāca pie jaunas atklāsums, ka Dievs ir mīlestība, Aba, Tēvs. Junģa vēlme bija iegūt saskanīgu Jēzus dzīves aprakstu. Un, ja godīgi viņam izdodās, tas pat varbūt labāk nekā dažam labam citam. Un viņš atklāja, ka lielā mērā runa ir par diviem Jēzus atklātās darbības posmiem, kurus ir grūti kopā savikt kā vienu. Un tiešām mēs varam atrast šādas pretrunas. Piemēram, vienā vietā Jēzus ir dedzīgs balsvības piekritējs, kurš neļauj atmest ne mazāko balsvības rakstu zīmīti. Citā vietā viņš pats pārkāp balsvību un aizstāv balsvības pārkāpējus. Vienā brīdī viņš cīnās ar drūmām nāves domām, citā ar laimīgs kā līgavains, kurš pošās kāzās. Junis uzskata, ka evaņģēlijos ir vienu vietu savijušies, pat nerat vienā teikumā kopā savijušies notikumi no Jēzus dzīves pirmās puses un otrās puses. Jēzum pirmajā dzīves posmā ir vienas idejas un viena veida, enerģija un mērķi, bet otrajā dzīves posmā jau daudz citādākas idejas, mērķi un enerģija. Pirmajā dzīves pusē Jēzus ir lielā Jāņa kristītāja ietekmē. Viņš aicina uz to pašu, ko Jānis: atgriezieties no grēkiem, debesu valstība ir tuvu klāt nākusi. Ir pēdējais laiks atgriezties, jo pastarās tiesas diena ir klāt. Kaut kā līdzīgi, kā tagad šur tur dzirdam, pieņem Jēzu par savu glābēju, jo lielais soļis viss neauglīgos kokus cirtīs nost. Un tāpēc Jēzus savas dzīves pirmajā pusē apzinās sevi par jūdu gaidīto mesiju. Viņam ir augstas prasības, kā piemēram pret bagāto jauneku, pret ģimenes locekļiem, pret farizejiem un raksta mācītājiem. Viņš paceļ bauslības prasības jau daudz augstākā, tā teikt, garīgā līmenī, ko izpildīt ir daudz grūtāk. Jēzus, piemēram, uzskata, ka debesu valstība iemantos tikai Izraela cilts piederīgie, pagādnus to vai nemaz necer. Viņš aizviedz mācekļiem iet pa ceļiem, pa kuriem iet pagāni, iegriezties samariešu pilsētās, dziedina no attālumu,
nesparot kāju tā pagāna namā, centurionā namā, pie kurš pie viņa atnāk. Jēzus izrauga 12 kustības dalībniekus, kuriem dod pilnvaras izdzīt ļaunos garus, jaunajā pasaulē valdīt līdz ar Jēzu un tiesāt 12 Izraēla ciltis. Un patiešām mēs varam jaust kādus tekstus jaunajā derībā, kur tiem mācekļu saimē tā teikt nav tāds tikai ļoti miermīlīgs raksturs. Piemēram, Sīmans bija zelots, Jūdam bija pavama Iskariots, kas nozīmē duņča nesējs. Cebedeja dēls sauc par pērkona dēliem, nu kā reiz viņi bija tie, kas gribēja nodedzināt neviesmīlīgo samariešu ciemu. Iedomāsimies šos cilvēkus mūsdienās. Arī pats Jēzus saka, ka nav nācis atnest mieru virs zemes, bet zobenu. Uguni es esmu nācis nest virs zemes, un kā es vēlētos, ka tā jau degtu, viņš saka. Nu, kaut kāda tāda mazliet sarkanā apziņas attīstības pakāpa ar stipru zilvās piejaukumu. 3.0 un 4.0 kopā tiem, kur saprot, par ko es runāju. Ir ļoti svarīgi pamanīt, un tam mēs jau esam iepriekš arī pievērsuši dažkārt uzmanību, ka Jēzus dzīves laikā viņa uzskati mainās. Jundzis uzskata, ka no sākuma Jēzus kustībai bija tāds miermīlīgs raksturs, cerot uz Dieva valstības nākšanu tādā pārdabiskā veidā. Un kad šīs ilgas nepiepildījās, Jēzus novēma piespiest debesu valstību nākt ar varu. Vienā brīdī Jēzus saka, kam ir maks, tas vai to ņem, tāpat arī somu, un kam nav, tas vai pārdot savas drēbes un pērk zobe. Vienā brīdī liktenīgā stunda ir klāt, sako gājiens uz Jeruzālemi, un tas viss beidzas ar sakāvi un arestiem. Kāpēc tāda neveiks? Jēzus tobrīd tiek uzskatīts par sengaidīto jūdu mesiju, mesiānsko ķēniņu un varoni, kas saceļ kājās visu Jeruzālemi. Zīmīgi, ka saskaņā ar Jāņa evaņģēlija Jēzu apcietināt Gedzimanas dārzā ierodās apmēram 500 līdz 700 romiešu karavīru, Jonas raksta. Nu, diez vai tik liels romiešu karaspēks būtu gājis apcietināt 12 vīrus, kuri rokās, kā saka Lūkas evaņģēlijas, bija tikai divi zobeni. Iespējams, tur pretī stāvēja romiešiem daudz lielāks pulks. Jā, mesiāns kā ķēniņa galvenie spēki. Protams, romiešu dumpi apspiež. Iespējams, daudz nogalina. Un tos brīvības cīnītājus, kuri pēc kaujas palikuši dzīvi, tiesākā slepkavas. Un tagad pats svarīgākais – visa Juņģa disertācijas atslēga. Nav zināms, cik daudz bija apcietināto, taču tiesas procesa laikā vārdā sauc tikai divus – Jēzu Barabu un Jēzu Kristu. Jēzu saukt par Kristu mēs pazīstam, bet Jēzu, kurš saukts par Barabu, šajā tiesas procesā dzirdam pirmo un pēdējo reizi. Un patiešām Mateja evaņģēlija 27. nodaļas 16. pantā grieķu tekstā tā arī ir tiešām rakstīts – Jēzus Baraba. Marka evaņģēlijas piebilst, Baraba bija sagūstīts ar dumpiniekiem, kas dumpi izdarījuši svapkavību. Tātad Baraba nav vienīgais sagūstītais. Un Pilvātam bija ieradums uz svētkiem amnestēt vienu sagūstīto un tauta pieprasījusi vai brīvību atvaiž kā reiz uz nāvu notiesāto Barabu. Tas patiešām arī man vienmēr vicējas mazliet dīvaini, kāpēc pie Pilvāta sapulcējušies prasa atvaist kaut kādu uz nāvi notiesātu dumpinieku, bet neprasa brīvību Jēzumu. Jā, šajā Juņģa stāstā, kāpēc prasa brīvību vienam no šīs kustības dalībniekam, bet neprasa brīvību pašam vadonim, pašam ķēniņam, Jēzum. Atbildes vēpjoties pašā Barabā. Lūkas un Jānis šo cilvēku sauc vārdā Baraba, bet Marks min, ka Baraba ir bijis tikai pievārds, bet nesaka, kāds ir bijis viņa īstais vārds. Un Barabas īsto vārdu saglabājas tikai Mata evaņģēlijas, kurš saka, viņa vārds ir Jēzus. Jēzus Baraba.
Pirmajā brīdī šķiet, ka evaņģēlijs runā par diviem dažādiem cilvēkiem, kuru vārds ir Jēzus. Nu, var taču tā būt, ka satiekās divi cilvēki ar šādu vārdu. Bet patiesībā runa ir par vienu. Jo abi pievārdi, gan Baraba, gan Kristus, ir ļoti līdzīgi. Baraba ir aramiešu vārds un nozīmē tēva dēls. Bar aba. Kristus ir grieķu vārds un nozīmē svētītais. Svaidītais. Un kad Marks saka, ka šis ievērojamais cilvēks ir sagūstīts kopā ar dumpiniekiem, šis ievērojamais cietumnieks, kā Marks saka, tad var spriest, ka Jēzus Baraba nav bijis ne dumpinieks, ne arī slepkava. Matejs nesvēp, ka viņa īstais vārds ir Jēzus, jo tas jau nebija dumps, tā bija brīvības cīņa. Un ievērojamākais šīs brīvības cīņas vadonis ir bijis Jēzus tēva dēls, Dieva dēls. Kļūs skaidrs, kāpēc tauta grib atbrīvot tēva dēlu, jo šis ir tas pats Jēzus, kurš pirms dažām dienām iejā Jeruzalemē kā jūda ķēniņš. Pilāts ir spiests piekāpties, atvaist Barabu brīvībā. To viss četri evaņģēliji apliecina. Kas notiek tālāk? Edgara Junģa stāsts turpinās. Ticis brīvībā, Jēzus nekavējoties astāja Jeruzalemi. Sākas viņu bēgļu gaitas, dvēseles tumšās nakts vaigs. Poncijas Pilāts turpina Jēzu meklēt. Jāņa evaņģēlijas raksta, tad tie viņi atkal taisījās gūstīt, bet viņš izglābās no viņu rokām. Pēc tam viņš atkal aizgāja otrpus Jordānas, tajā vietā, kur Jānis sākumā bija kristījis un palika tur. Katram, kas zina, kur viņš ir, viņš jāuzrāda, vai tie varētu viņu apcietināt. Tāpēc Jēzus saka, ka lapsām ir aus un putiem apakš debes vigzdes, bet cilvēka dēlam nav kur galvu novikt. Tas, ka Jēzus slapstās, par to liecina arī teikums no Marka evaņģēlija. Un atkal izgājis no Tīras robežām, viņš nāca caur Sīdonu pie galvējas jūras Dekapolas robežās. Taču tie, kas zina geogrāfiju, zinās, ka ir dīvaini iet uz Dekapoli caur Sīdonu. Tas ir tāpat kā doties no Rīgas uz Liepāju caur Alūksni, Junas piemiņa šādu līdzību. Nu, tā var rīkoties tikai cilvēks, kurš bēguļo, lai sajaukt saviem vajātājiem pēdus. Šajos vienatnes gados Junzis salīdzina Jēzu ar tādiem vecās derības praviešiem kā Mozes un Eli. Kad tu izlasīji piepaši atcerējos pagājušo svētdienu, kad mēs runājām, ka tieši ar viņiem Jēzus sarunājās apskaidrošanas kalnā. Mozes un Eli tūkstneša vientulībā meklēja risinājumus un minējumus savām lielajām dzīves mīklām. Mēs zinām, ka tad, kad Mozes nogalina eģiptiešu uzraugu, kas apspiež ebreju strādnieks, vai kad Eli 400 bālu priesterus, tad ar viņiem abiem kaut kas notiek. Mozes bēg tuksnesī un gan savas sievas tēvavas, noslēdzies no visiem, Eli arī aizbēg tuksnesī, nonāk totālā depresijā, apguļās saulē vai mirt. Taču ne Mozes, ne Elija nenomirst. Abi divi nonāk pie transformējošas pieredzes. Mozes sastop Dievu ērkšķkrūmā, Elija rimtā balsī. Un Jēzus no viena fanātiska jūda un pasaules gava gaidītāja un mesēniskā jūda ķēniņa kļūst par mīlestības Dieva atklāsums nesēju. Šo pārmaiņu viņā, ko esam bieži pamanījuši, daudz autori mēģina skaidrot ar tādu zinām attīstību un evolūciju paša Jēzus personībā. Jo citādi jau nav iespējams izskaidrot šīs pretrunas, kuras viņa dzīvē mēs pamanām šo viedokļu maiņu. Tomēr mēs labi, it īpaši tagad zinām, ka šādas dziļi ejošas pārmaiņas, tāda Dieva priekšstata maiņa, tā nenotiek no zila gaisa. Ir jābūt kaut kam, kas to izraisa, taču ko tādu mēs evaņģēlijos neatrodam. Junzis uzskata, ka ja mēs pieņemam, ka Jēzus atklātā darbība ir norisinājusies divos posmos, tad šīs pretrunas atrisinās pašas no sevis. Jēzus pārmainās šajos apmēram 12 gados, kamēr viņš kā vajāds beigls
kvaņo pa pagānu zemēm. Juņģa prāta tā ir Jēzus dzīves vidus krīze, viņa dzīves vidus. Saskāries ar tiem, pie kuriem viņš agrāk pat kāja nespēra, piedzīvojis šo pagānu pieņemšanu un viesmīlību un cilvēciskumu, arī Jēzus piedzīvo izmaiņu. Viņš aptver, ka Dieva mīlestības lokā ir ietverti pilnīgi visi cilvēki, ne tikai Izraēla izradzētie. Šie 12 gadi, kā mēs tagad teiktu, ir sliekšņa telpa, liminālā telpa, pārēja no vienas dzīves posma uz otru. Tas ir Jēzus laiks starp durvīm. Jo mēs tagad zinām, kad cilvēki nonāk dzīves vidū, tad viņi izdara dažādas kardinālas pārmaiņas. Ar viņiem kaut kas notiek. Daži sarauj savas saknes, citi dodas kvejojumos, pazaudē mieru, kaut ko meklē. Dzīves vidus krīze sāks cilvēkam, kad viņš ieiet telpā, kas šķiet ļoti tumša, nepazīstama, tūkstnešaina. Tā notiek arī Jēzum. Šajā laikā Jēzus vairs nav 30 gadnieks. Par to, ka Jēzum, kad viņš sāk darboties, atklāt ir 30 gadu vēstī Lūkas evaņģēlijas. Taču Jāņa evaņģēlijas saka, ka Jēzum ir tuvu 50. Ir rakstīts, tad jūdi viņam sacīja, tev vēl nav 50 gadi, un tu jau būtu Abrahāmu redzējis. Un ja pieņemam, ka Jēzus darbībā ir divi posmi, tad Lūka min pirmo, bet Jānis otro. Edgars Jundzis arī balstoties uz ziņām par augsto priesteri Annas un Kajavas atšķirīgajiem valdīšanas laikiem, kuri abi divi lielā mērā nomaina viens otru, secina, ka Jēzum pirmās notiesāšanas laikā bija ap 30, bet otrās laikā ap 45. Un atskaitot no tā, tos trīs atklātās darbības gadus iznāk 12, kurus viņš pavadīja šajās bēgļu gaitās. 12 gadi, kuros Jēzus, kā Jundzis raksta, no viena cilvēka, kurš neļāva atmest ne mazāko bauslības rakstu zīmīti, kurš negāja nevienā pagāna vai grēcinieka namā vai neaptraipītos, kurš vieta dziedināšanu pagānu meitenei, viņš kļūst par muitnieku un grēcinieku draugu, kurš tuvāk mīlestības vārdā nerēķinās vairs ne ar vienu jūda bausli. Un, protams, piedzīvoja šo visaptvarošo Dieva mīlestības pieredzi, Jēzus vairs nevar sveci turēt zem pūra. Viņš atgriežās Galilejā, bet ir ļoti uzmanīgs, jo politiskā situācija nav mainījusies. Viņš atsakās no jebkādām mesiāniskām pretenzijām, vairs nevēlās, ka viņš sauc par Dāvida dēlu, nec kādos citos titulos. To vietā Jēzus vajag sevi saukt par skolotāju vai meistaru, bet savus sekotājus par mācekļiem. Un Jānis Kristītājs vairs nav viņam paraugs. Jēzus vairs nepiemin grēku nožēlu, tā vietā ticība un mīlestība. Viņš sludina evaņģēliju, prieka vēsti par žēlsirdības gadu, kad pazudušajam dēvam no jauna atveras tēva nams. Kā saka Marks, tā bija jauna, nedzirdēta mācība, mācība ar spēku. Jēzum debesu valstība vairs nav kaut kur jaunā pasaulē, kas nāk, bet gan ikdienā klātesošs dzīves veids, ko raksturo agāpe, mīlestība. Jēzus, rūpīgi norobežojies no savas dzīves pirmā posma, atdevās no tā idejām un darbības musturiem un uzsāka savu misiju atkal ap sevi sapulcējot ļaužu pūļus. Tomēr šiem ļaužu pūļiem ātri vientop skaidrs, ka šis vairs nav tas vecais Jēzus. Kad vīčinējie sekotāji jauno Jēzu tagad dzird, kā rakstīts tie visi pārbijās un sāka citu izprašņāt, kas tas ir, vai jauna mācība, kurā ir vara, pat nešķīstiem gariem viņš pavēl, un tie viņi paklaus, kā Marks raksta. Jēzum tagad ir dievišķa vara. Tāda sajūta, kā viņš pārstāvēt pavisam citādāku dievu nekā līdz šim. Abba, mīlestības dievs. Jēzus bija koriģējis dievu priekšstatu un jēdzienu. Un vai kā būt, mūsu ticība tā tiešām sākas ar šo korekciju. Mūsu ticība sākas ar Dieva priekšteta korekciju. Un no visas bauslības Jēzus atstāja tikai vienu,
mīlestības balsu. Rodas stāsts par jauno taisnīgumu Vīnkalnā, kur pēdējie saņem tikpat daudz kā pirmie, par nevardarbīgu pretošanos ļaunumam, par ienaidnieku mīlēšanu. Jēzus mācekļu pulkā parādās sievietes. Jēzus ir mainījies. Kad Jāņa kristītāja mācekļi apmeklē cietumā smokošo Jānu un saka, kāds Jēzus ir atgriezies, Jānis tik pārsteidz, ka viņš sūta veselu delegāciju pie Jēzus ar jautājumu, vai tu esi tas, kam jānāk jeb vai mums tomēr citu gaidīt. Tik liels šaubas Jēzus jaunais sludināšanas veids Jāni ir izraisījis. Un Jēzum rodas smagi konflikti ar jūdiem par balsības ievērošanu, sabatā plūcot vārpus, cietinot svimos. Jēzu cenšas apklusināt, bet nevairs somieši, jo viņiem ir šeit nav bīstams, bet paši jūdi. Jeruzalemē Jēzus otrreiz nokļūst kājām, ne uz ēzeļa, bez sagaidītāja pūļiem. Pienākot tuvi Jeruzalemē, viņš rauda par to, kā rakstīts. Jēzu neviens nesagaida. Viņš un viņa mācekļi, tai skaitā daudzi viņa otrā dzīves posma mācekļi iejūgs vecaļnieku barā. Viņš ar tiem nakšņozem klais debes, iespējams tāpēc, ka neviens viņu vairs neuzņem šo, nu jau izdaudzināto balsvības pārkāpēju. Tādu nedrīkst uzņemt pie sevis un pasniegt viņam maizes kumos. Viņi atrāda arī sanu draugi. Marka evaņģīlijā Jēzus ar mācakļiem Betānijā nakšņozem klais debes un no rīta ēd brokstīs vīģis, kas aug vietējos kokos, vai arī saskaņā ar Jāņa evaņģīliju Betānijā dzīvo Marta un Marija, un viņas brālis Lācars. Tagad viņa nama tuvumā Jēzus spies nakšņot uz lauka. Pēc pasāva mīlesta Jēzu apcietina sinedrīs, bet nespēja pierādīt nekādu vainu, vismaz tādu, ko ņemt vērā romiešu. Arī Pilāts šoreiz nevar atrast iemeslus, vai Jēzu notiesāt. Nelīdz ne viltus viecinieki, ne viltus apsūdzības. Jūnzis domā, ka iespējams jūdi Pilvātam atgādinājuši, ka šis ir tas pats Baraba, kurš jau reiz bijis uz nāvi notiesāts, bet atvaists, un kuru tagad mēs esam vēlreiz notiesājuši uz nāvi. Jēzus nenoliedz, ka viņš ir tas Baraba, tas jūdi ķēniņš, kad Pilvāts viņam jautā, vai tu esi jūdi ķēniņš? Tas ir tāpat kā jautāt, vai tu esi Baraba. Jā. Bet ne jūdu ķēniņš, tas vairs Jēzus nebija. Viņš negribēja vairs tas būt, par ko jūdi tagad bija viņi notiesājuši uz nāvu. Pilvāts ir apmūls, apstiprina nāvas spriedumu. Jēzu piesit krustā. Tāds tās par Jēzu ļoti neparasts, vai ne? Iespējams, daudz no jums nekad tā nav paskatījušies. Iespējams, tas ir vienīgais šāds stāsts visā pasaulē. Neviens vēl pirms Juņģa nebija uz Jēzus dzīvi tā paskatījies. Bija kādi, kuri toreiz viņa disertāciju par Jēzu lika pēdiņās. Kritikas netrūk. Taču nekritizēja tikai tos, kuri neko nedara. Un Jūnzis tiešām, tas staro no viņa grāmatas lapusēm, viņš bija pat tiešām aizrauts ar šo ideju par Jēzus dzīves diviem darbības posmiem. Un viņa skats pat tiešām ir vietā ne tikai attiecībā uz šobrīd tik svarīgo atziņu, ka cilvēka dzīvei ir divas daļas. Nu, pirmā, kurā mēs veidojam to dzīves konteineru, un otrā, kurā piepildam to ar saturu. Arī šodienas atziņas par dzīves vidas krīzi tik ļoti iederās šajā Juņģa skatā. Bet šis stāsts arī atbild uz kādu citu arī aktuālu jautājumu par Jēzus ebrejiskajām saknēm. Jo patiešām kā gan viena jūda dzīve un mācība viena cilvēka dzīve, kurš nāk no tik ekskluzīvas vidas un reliģijas kā judaisms, var kļūt par pamatu tik inkluzīvai ticībai, tik visus iekļaujošai ticībai kā kristīgā. Jūnzis meklēja to, kāds tieši Jēzus būtu varējis būt. Un mēs jau neviens to nezinām. Mums ir tikai evaņģēlija. Šie četri stāsti. Katrs
citādāks. Jundzis visus lika kopā un vienā brīdī sadzirdēja pilnīgi jaunu balsi šajā daudzbalsīgumā. Un sekojušajai balsī šim tonim šai zvaigznē. Un tā palīdzēja viņam dzīvot, kalpot, ticēt. Varbūt mums ir grūti, varbūt mums pat ir neiespējami pieņemt viņu stāstu. Tomēr mēs varam tajā vismaz ieklausīties un jautāt, vai šis stāsts palīdz manai ticībai. Mani šis stāsts interesēja, kopš pirmās reizes, kad tu izdzirdēji. Man likās tajā kaut kas ir, jo neviens nav tik gudrs, lai 100% kļūdītos. Tur ir kāda patiesība, bet visa patiesība nav nevienā stāstā. Pat evaņģīlijos neviena atsevišķi nav visa patiesība par Jēzu, kaut arī tie ir patiesība. Kā tas var būt? Mīkla. Un mani priecē un iedvesmo, ka vēl nav atrisinātas visas mīklas. Arī Jēzus dzīves mīklas. Ka joprojām ir vēl kādi neiemīti, neatrasti ceļi. Arī mūsu laikā, mūsu draudzē, mūsu baznīcā. Šodienas kristietībā. Šodienas pārdomas vēstī ir vērts pa tiem staigāt. Ir vērts pa tiem iet ar prieku. Kaut arī šie ceļi nav viegli, jo bieži tie nesova rozes un pateicības. Un es varu jautāt. Jūs varat jautāt. Vai mūsu dzīvē katram ir kāds kaut viens šāds neiemīts ceļš? Vai mūsu dzīvē katram ir kāda kaut viena tāda neiestaigāta taka? Vai man ir kaut viena lieta, kuru joprojām meklēju, ko neesmu atradis? Kaut kas nesaprotams, kaut kas, ar ko es vēl neesmu mierā un kārtībā? Vai man arī viss ir iestaigāts, iemīts, skaidrs, miers? Bet es domāju, tikai tad, ja meklē, var dzīvot. Jēzus pats ir mūsu neiemītais ceļš. Viņam sekot nav iespējams tikai piemītām takām. Varbūt arī ticēt Dievam nav iespējams tikai pa zināmiem ceļiem. Jo Dievā vienmēr ir kāds procents nezināmā, nesaprotamā, vēl nenotikušā, vēl neatklātā. Savā ticības ceļā es gribu šo procentu nepazaudēt un meklēt un atklāt. Redzēt, ka katrā pērvē ir kaut kas tumšs. Un katros pelnos svēpjas kāda pērve. Un nevērtēt, bet meklēt. To arī vēlu visiem mums, visai mūsu draudzei. Āmen. Sinto
šajā brīdī mēs apstāsimies un atcerēsimies un domāsim par visiem cilvēkiem, kuri mums ir nozīmīgi un dārgi, kurus mēs gribam likt Dieva rokās, uzticēt viņam, ļaut viņiem būt, viņu klātbūtnē. Bet mēs arī lūdzam jo īpaši par tiem, kas mums katram ir uzticēti, lai mēs par viņiem aizlūgtu. Es augšu šos vārdus, jums dzirdot un Dieva priekšā, paņemiet šos vārdus līdzi, lai tie nepaliek tikai šajā brīdī, vai varbūt arī tas ir kāds jūsu uzdevums, kāds aicinājums, aizlūdziet par šiem cilvēkiem, paņemiet viņus līdzi savos ceļos šajā nedēļā. Un tā mēs Dieva rokās veikam Dārtu, Kristīnu, Māru, Eduardu. Mēs lūdzam par Ilzi, Indru, Gundaru, Lieni. Dieva rokās veikam Emīļu, Timuru, Oliveru, Matveju, Ričardu un Valtu. Un pieminam mužībā saukto Jurāti Šidvalskieni. Dievs saka, redzi, es visu daru jauni. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Miļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo kopību, kuru drīkstam piedzīvot. Mēs Tev pateicamies par visiem cilvēkiem, kuri tieši šajā brīdī piedalās šajā mūsu kopībā, šajā divkalpojumā. Par visiem tiem, kas tik daudzās vietās un tik dažādos laikos, minūtēs, stundās un varbūt pat dienās, ir kopā. Pie šiem vārdiem, pie šīm domām, pie šīm lūkšanām. Mēs Tev pateicamies, ka katrs brīdis, katrs cilvēks, kas šo piedzīvo, ir kā tāds grauds, un visi mēs kopā veidojam kaut ko vienu, kā tādu maizi. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par to maizi, kuru Tu mums dod, ar kuru Tu mūs paro. Mēs Tev pateicamies par Tavu gaismu, ar kuru Tu mūs apgaismo. Un mēs Tev pateicamies, ka Tu mums rādi un ļauj un māc, kā dzīvot īstas dzīves. Un tāpēc mēs Tev lūdzam svētīt Dievs katra mūsu ceļu. Katra mūsu īpašo ceļu, vienīgo tādu. Svētī mūsu drošos ceļus un zināmos, bet svētī, Kungs, arī mūsu šaubīgos. Svētī mūsu neiemītos, neiestaigātos. Svētī tos, kurus mēs ejam vieni, un svētī tos, kurus mēs ejam kopā ar citiem. Mazos ceļus un lielos ceļus, platos, bet pār visām lietām tos šauros, kuros mēs piedzīvojam, kā mēs mainamies, kā Tu mūs pārveido, kā Tu novērs rūs no mūsu dzīvēm, lai atklājās tās zelts. Svētī Dievs katru mūsu ceļu, katru nepāredzamo līkumu. Svētī Kungs mūs ar nenogurstošu cerību, ka arī mēs, atrastami savas dzīves mūža darbu, savas dzīves lietu, ko nevaram nedarīt, ka arī mēs neskaitīt stundas un minūtes, gadus un dienas. Svētī Kungs, ka mums katram ir dziesma par to mērķi, kuru vēl neredzam. Svētī Kungs, ka mums ir vienmēr drosme joprojām doties uz priekšu un spēks nepadoties. Kungs, vai Tava svētība ieskauj visu mūsu katru ceļu, kā tāda telts, kas pasargā. Svētī Kungs, vai Tava svētība mūs baro visā mūsu katra ceļā, kā tāda maize, kā tāds vīns. Un Kungs, vai Tava svētība mūs apgaismo visā mūsu katra ceļā, kā tāds ugunskurs, kā tāda gaisma, kas nāk mums līdzi. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, palīdzi, ka mēs ejam svētībā, un esam svētīti. Ka mēs katrs esam svētība un topam par svētību. Vienalga, kur
vedīs katru mūsu ceļu. Tavās rokās liekam, Kungs, mūsu katru un visus. Visus, kas meklē, visus, kas atrod, visus jautājumus un visus atbildes. Tavās rokās liekam Tavu baznīcu, šo neparasto skaisto, tik brīnišķīgo un burvīgo vietu, kurā mēs varam piedzīvot Tavu mīlestību un aptvert, ka Tu savā mīlestības lokā iekļauj visus, kur mēs visi varam būt kopā. Tavās rokās liekam visus, kas baznīcā kalpo un to vada. Lūdzam par Tavu draudzi šeit un visur citur. Lūdzam par mūsu zemi, par mūsu tautu, par mūsu sabiedrību. Viss lietas liekam Tavās rokās, caur tiem vārdiem, kurus Tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs Tevi svētī un Tevi pasargā. Tas Kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas Kungs paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Āmen. Mīļie draugi, mēs esam kopā 9. svētdienā pirms vieldienām. Paldies par katru jūsu ziedojumiem. Pateicoties tiem, mēs Lutera draudzē varam turpināt kalpot saviem līdzcilvēkiem viens otram visdažādākajā veidā, viens otru atbalstīt šajā sarežģītajā laikā. Un arī aicinu visi, kas šogad vēl neesat dziedojuši Lutera draudzē, topiet mīļi lūgt pasteikties to izdarīt. Kā bija rakstīts kādā laikrakstā 1937. Gadā. Kā aicinājums visiem Rīgas Lutera draudzes locekļiem. To aicinām arī mēs, un pateicoties tam, mūsu draudzes darbs joprojām turpinās, jo projām mēs esam, mēs dzīvojam un mēs būsim. Jau dažas svētdienas mēs esam līdšanējo Zoom sadraudzību 2011. Pārveidojuši par tiešsaistes dievkalpojumu. Tas tiek vadīts šeit no baznīcas telpas, un tajā var piedalīties jebkurš, kurš piesvēdzas Tonikā un Zoom telpai. Katru svētdienu 2011. Un tāpēc šo dievkalpojumu, kurā jūs tagad piedalāties, to mēs saucam par attālināto dievkalpojumu. Un tā plus ir tas, ka jūs šeit varat viņā piedalīties jebkurā sev ērtā laikā. Bet katru svētdienu pēc tiešsaistes dievkalpojuma šeit baznīcā pusvienos sākās klātienes svētā vakarēdiena mīlas dievkalpojums, kas turpinās veselas pusotras stundas. Tā ir viena lieta. Un otrs ir, ka šīs nedēļas vaikā esam nonākuši pie svētdiena, ka negribam attiecībā uz kristībām un iesvētībām gaidīt uz labākiem laikiem, lai iesvētītu mūsu jaunos draudzes locekļus, kur apmeklējuši iesvētas mācību novembrī un janvārī. Un līdz ar to, nākam svētdien tiešsaistē 2011. Dievkalpojumā būs arī kristība un iesvētība daļa. Savukārt pašas kristības un iesvētības notiks, gan nākamajā, gan aiznākamajā svētdienā šeit baznīcā svētā vakarēdiena mīlestības laikā. Tad jau drīz arī sāksies Kristus ciešanu laiks un pelnu diena 17. Februārī. Tad pelnu dienas vakarā mūsu baznīca būs atvērta no 6 līdz 8 vakarā, un katrs, kas vēlēsies, varēs atnākt, saņemt svēto vakarēdienu un arī pelnu krustu, kā zīme tam, ka mēs esam pīšļi un pie pīšļiem mēs piederam. Bet katros pelnos, katros pīšļos ir kāda dārga pērva. Un tas ir tas, ko šie pelni mums atgādina. Jo pelni ir kaut kas neiznīcināms, ar pelniem nevar tikt galā. Un tā ir zīme, ka mēs piederam Dievam. Mēs esam viņa radītas būtnes, viņa bērni. Paldies visiem, kas šo dievkalpojumu veidoja. Paldies mūziķiem,
Paldies katram, kurš ir pielicis sirdi un roku, lai tas viss varētu tā būt. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Un par visu, kas bija, kas ir un kas vēl tikai būs, pateicība Dievam. Āmen.